2007. gada nogalē Latvija pievienojās Šengenas līgumam. Ko tas deva Bērziņu ģimenei un viņu draugam no Krievijas? Šis stāsts ir par to, kas mainījies šodien, kad esam Šengenā. Bet lūk jau mūsu stāsta varoņi. Mani sauc Kārlis Bērziņš, un es esmu Latvijas pilsonis. Jā, viņš ir mans vīrs, un viņam visi dokumenti ir kārtībā. Bet es esmu Marija, un es esmu Latvijas nepilsone. Mani sauc Artūrs. Tie ir mani stēniči, un es ģimenē esmu pats galvenais. Man arī ir pasa, un tā ir pie tēta. Es esmu Bērziņu ģimenes draugs, Saša iz Maskvy. Tātad Krievijas pilsoņus. Bērziņi un Saša dodas uz lidostu. Viņi vēlas pavadīt brīvdienas pie vidusjūras saulainajā Itālijā un Spānijā. Vai viņi neapjuks lidostā? Paklau, tu noteikti zini, ka man nevajadzēja vīzu? Nu, liecies taču mierā. Saša, kur mums jāiet? Tur. Onklīt, a mums vīzu nevajag? Šengenas iedzīvotājiem un pilsoņiem, ceļojot Šengenas līguma teritorijā, vīzas nav vajadzīgas. Ārzemnieki, kur saņēmuši Šengenas vīzu, var brīvi ceļot starp Šengenas dalību valstīm 90 dienas pusgadā. Man ir Šengena vīza. Es tagad varu braukt pa visam Šengena valstīm bez ierobežojumiem, vai ne? Ej, reka tā izlidošu. Bet kāpēc viņiem ir citi ieejami pārbauda pases? Artur, arī tev ir jāzina, ka braucot uz valsti, kas atrodas ārpus Šengenas teritorijas, notiek rūpīga pasu pārbaude ārzemniekam. Tāpēc ceļotājiem tiek organizētas divas atsevišķas plūsmas. Saša, tu skaties, tad, kad tu brauc uz Maskavu atpakaļ, tad tu stādi vēl tur, kur pārbaudi pasas. Braucot no vienas Šengenas valsts uz citu, robežsargi dokumentus nepārbauda. Taču pasē ir jābūt līdz. Visas drošības pārbaudes saglabājās. Un tā mūsu ceļotāji, gan Latvijas pilsoņi, gan viņu draugi, turpmāk ceļoja viegli un patīkami pa visu Šengenas līguma teritoriju. Uz redzēšanos, draugi! Ceļojot ar lidmašīnu vai kuģi jāatceras. Lidostā vai ostā ceļotājiem tiek organizētas divas atsevišķas plūsmas. Viena tiem, kas ceļo pa Šengenas līguma dalību valstīm, un otra tiem, kas ceļo uz valstīm, kas nav Šengenas līguma dalību valstis. Ceļotāji uz Šengenas valstīm, šķērsojot robežu, netiek pārbaudīti. Ceļojot uz valstīm, kas nav Šengenas līguma dalību valstis, jārēķinās ar rūpīgu dokumentu un personības pārbaudi uz robežas –